Man ir gods sveikt jūs pasākumā, kas veltīts Latvijas pamatlikumu, jeb Satversmē ierakstīto normu skaidrojumā. Faktiski ir izdarīts unikāls darbs, kuri ietveros augsta līmeņa zinātnieki, juristi, valsts tiesības speciālisti ir centušies izskaidrot, ko Satversmes tēvi pirms daudziem gadu desmitiem ir gribējuši pateikt, ja atzīst visnotaļ īsā dokumentā. Latvijas ļoti kodolīgā lakoniskā konstitūcija ir mūsu valsts juridiskās domas piemineklis. Sagaidot mūsu valsts simtgadi, ir svarīgi, ka tajā iekļautās normas ir profesionāli izvērtētas, izanalizētas un izskaidrotas. Šobrīd šādi skaidrojumi ir aptuveni divām trešdaļām no Satversmē iekļautajā normā. Ļoti cerams, ka pārskatāmā nākotnē izdosies sabiedrībai nodot skaidrojumu arī pārējai Latvijas konstitūcijai. Īpaši man priecē fakts, ka šoreiz skaidrojuma autori ir pievērsušies Satversmes sadaļā ar nosaukumu valsts prezidents un ministru kabinets. Tādējādi mēs ar Vejoņu kungu esam kļuvuši par pirmajām augstākā līmeņa amatpersonām, kur darbības laikā vairāk nekā 4. Gadsimtu pēc Latvijas Republikas atjaunošanas ir izskaidrots tas, ko mūsu konstitūcija autori gribējuši pateikt. Šeit es gribētu piebilst to sevis. Tagad mēs zinām, kas mēs esam. Gribu pateikt paldies gan šo skaidrojumu autoriem par lielo paveikto darbu, kuru savā darbībā izmantos nemazums juristu, zinātnieku, politiķu. Nemazāk lielu paldies gribu teikt arī Satversmes autoriem, kuriem īsti pēc Latvijas valsts dibināšanas izdevies radīt tādu konstitūcijas tekstu, kas vēl pēc nepilna gadsimta ar nelieliem labojumiem ir aktuāls un kura garu ir iespējams uztvert un izskaidrot. Vēlreiz paldies jums!